atbalsta tīģerīši, šovu piedāvā OKarte. Sabiņ, klausies, kā ir ar konkurenci nu šobrīd? Nu, pagājušajā šovā es atceros, ka trīcēlēju saviem konkurenci teicieniem. Bet kā tagad ir? Tagad sākas konkurence reāli. Nu, ir jūtama, piemēram, attieksmēs no cilvēkiem. Nu, tā konkurences sajūta, vai nav? Tie, kas staigā tā kā jau bišķi apslimuši ar slimību kaut kādu. Nu, man liekas, ka Oskars. Tāpēc, ka viņam attieksmi tāda kā princis, kad tik to, kad tik šito, bļaus tās virsū, pazemeni savu toni, kā nav smuki darīt. Tā, man liekas, bišķiņ, it kā viņš ir jautrs, viss ir pozitīvi, bet tā pašā laikā liekas, ka, nu, kad izies ārā, tad būs tāds. Man liekas, ka viņam, jā. Pārējiem, es nezinu, viņš man vienīgais tā izceļās, ka brīžiem zinot viņu iepriekš pa koncertiem braukājot, un tagad liekas, ka pilnīgi cilvēks mainījies un goda vārds sakot kaitinātsāk jau. Un tā, ka nu, man spalvas ceļās gaisā. Edgar, un kā ir vispār ar zvaigžņu slibībām? Nu, ne tieši tev, bet nu, piemēram apkārtējiem. Vai tu esi pamanījis kādam, kad nu, ir sākāpis, nu, tā, kad var jūst, kad cilvēkam nāk ārā tās slimības? Es nezinu, es nepazīstu te visus tik ļoti ilgi, lai varētu spriest, kuram ir sakāpis, kuram nav, un dzīvē varbūt viņi ir savādāki. Un kādi tie cilvēki ir tādi ir? Es nezinu, katram jau ir savi tādi melnieniķi, un katram ir sliktās dienas, labās dienas, kad kāds kaut ko pasaka. Bet tev atkal nav neviens konkrēts piemērs, ko tu varētu nosaukt, ja? Vakarā mēs vispār runāsim par dažiem konkrētiem piemēriem. Vakarā var... Nezinu, kas tur vakarā būs. Nē, es arī nezinu. Es zinu, ka kaut kas būs tamlīdzīgs. Domāju, varbūt tev ir kaut kāds viedoklis par to, nu, ka ir kāds, kam to esi pamanījis, kas, piemēram, tur attieksmēs ir lecīgāks palicis un tā. Tu gaņo, ka pa mani runāk. Nē, nu, ja es par tevi runātu, tad es tev to neprasītu. Kāpēc tu domā, ka tieši par tevi? Tāpēc, ka Kari šodien man teica, ka es tur kaut ko un kaut ko, bet... Kā tev pašam liekas? Es nezinu, es vispār neko nereaģēju vienkārši. Nezinu, no kurienes tas. Nav, es nevaru to teikt par zvaigžu slimību, bet es ievēroju kaut kādās izmaiņas, kaut kādās raksturos, kas varētu, varbūt tām ir kaut kāds iezīmes uz to pusi, un tie patiesi vēl vairāk cilvēki, kuriem es to redzu. Kaut kā, teiksim, kad izsaka viedokļi, negrib, nu kaut kā var jūs tāds niedz, tie tiešām vairāk cilvēki, kuriem es ievēroju kaut kādu dažreiz tā. Dažreiz tas ir, nu, diezgan bieži tā parādīties, jā. Kuram ir tāds izteiktākais? Nu, ne, pasaka, Sabīna, piemēram, nosauc. Nedaudz ausītim ir, Sandijai, Pujātam. Es nezinu, pirms iziešana Bukam bija dusiņa. Es nu, kaut kā es jūtu, kaut kā, nu, ir tikai viņa tas tur kaut kā. Labi, nu, kam vēl? Sarauts sēžu. Tev nav izteikt, tu tāds vienmēr esi. Nu, tā pārējiem varbūt nav. Nē. Nav pārējiem. Nē. Nu, tāds spiltākiem, vienkārši Osītis, Sandija un. Labi, kašar. Puģam daļai, jā. Labi, kašar būs labi. Ir viena lieta, ko sākumā neviens nekad nepamana, pēc tam pa vidām viss ir normāli, un tagad uz beigām jau cilvēki sāk pamanīt zvaigžņu slimības. Būšu godīgs. Jā. Tevi ir, kāds jau pirms tam jau kaut ko pateicis par tevi, nu, kad tev izskatās, ka, nu, vispār no šeit iekšējiem dzīvojošiem visiem, ne tieši tie, kas bijuši, piemēram, pārunās, bet vispār, nu, ka tev esat manām tāda nedaudz zvaigžu slimība. Pa kuru laiku tas ir runāts, ko es neesmu bijis klāt? Es nezinās, kad. Ā, nu, un ko tu tagad gribi? Man jākomentētis? Nu, komentē, kāds to domā, nu, viņiem ir kāds iemesls, kādai viņi tā varētu domāt, vai tas ir, nu, es domāju, ka iemesli viņiem nav. Nē, teorētiski iemesls varētu būt tas, ka esmu televīzijas šovā, blā, blā, blā. Bet, ja man ir jāatbild kaut kādā veidā uz to personīgi, es uzskatu, nē, man nav zvaigžņu slimības. Varbūt... Es uzskatu, ka zvaigžņu slimība kaut kādā veidā var piemest tikai zvaigznēm, un es zvaigznes uzskatu par cilvēkiem, kas, kā jau esmu vienmēr teicis, par tiem, kas var savā klausītāju pulkā savāc miljonus. Te ir... Paskat, man vēl viens jautājums. Esam mazi. Vai tev ir kāds, kurš, nu, kur tu uzskati varbūt kādam, kad točnē ir tā zvaigžņu slimība, vai tu esi, nu, kādam pamanījis tādu, tieši attieksmi tādu, kad, nu, šī tam te ir sakāpis? Tāda viegla, varbūt, es negribētu teikt, ka tā ir zvaigžņu slimība.
bet tagad vairs starp citu nē, bet pirms kādām dažām nedēļām es manīju kaut kāda veidā pujātā kaut kādas iezīmes, kas... Bet tas nav negatīvā pat nozīmē, tas ir tāds... Nu tāda pašpārliecinātība. Laikam, teorētiski tādai jābūt ir katram no mums, vispār mūziķiem tādai jābūt, vai ne? Varbūt vienu laiku no viņa tas staroja vairāk kaut kā tā es tā biju jūtas, bet... Nu, no tevis varbūt kaut kādā veidā kaut kad, bet tagad arī pēdējā laikā, nē, kaut kad tas viduslaika, nu, viduslaika. Pa vidējām nedēļām, mazliet varbūt no antras kaut ko. Bet tās ir tikai manas doma, nu, kaut kādā tas ir... Kaut kādos periodos par kaut kādām lietām varbūt es tā no Sabīnes varbūt pat kaut kad, jā. Nu, tā es varētu tos cilvēku. Nu, par soliķu sāktījos to varētu. Mm-hmm. Zvaigžņu slimība. Mm-hmm. Un... Pirmkārt, es gribēju paprasīt to, vai tu jūti, kad varbūt kādam ir nedaudz kaut kas sakāps. Jā, man liekas, tev bišķiņ. nē. Nu, es nezinu. Man liekas, vai kā to var... Vispār zvaigžņu slimība, ar ko tas izpaužās? Tas ir jautājums. Tas ir kā tu tas to patustu? Tur jau tā lieta, tas ir kā kurš to uztver. Vienam tas ir, tiksim, es varu pateikt, teiksim, varbūt tur kaut kādam piemēram Edgaram ir zvaigžņu slimība, tāpēc, ka viņš staigā, viņam viss riebs un nepatīk, jo viņš grib darīt, kā viņš vēlas. Bet tikpat labi, kā tas sakars ar zvaigžņu slimību, viņš tikpat labi varbūt vienkārši nogurs un viņam ir kaut kādas iekšējās problēmas, mēs jau to nezinām. Un, nu, es varu par zvaigžņu slimību es to nevaru nosaukt, bet par to, ka daži cilvēki ir izmainījušies uz 180 grādiem. Piemēram, Kašers. Nu, es godīgi pasaku vienkārši. Un, sliktā labā ziņā? Nu, tā, es nezinu, nu, kāda zvaigžņu slimība, bet tīri tādā ziņā, ka kad es ienācu, viņš bija cits cilvēks arī ārpus, es viņu pirms pazinu, pirms šova, viņš arī bija pilnīgi sādāks cilvēks. Varbūt tiešām vienkārši šis šovs viņu ir izmainījis, bet ļoti ceru, ka tā nebūs, ka viņš izies ārā, jo tad viņš pazaudēs savas lielākās vērtības. Nu, manā uztverē. Kā tas tavā izpratnē vispār ir? Nu, manā izpratnē tas ir tā, ka cilvēks, nezinu, sēž savā stūrī, tur bez maz vai tā, atnes man to, man tas nepatīk, es to nedarīšu, vai, teiksim, arī tur fanus ignorē, un vai tīri otrādāk tikai spēlē nenormālas kamerām, vai nezinu, iedomājies, ka ir kaut kāds best of the best, nu, to jau var manīt attieksmē, bet tam nav sakars ar kaut kādām raksturu īpašībām, tādas vienkārši ir. Tad varbūt ir vēl kāds cilvēks, ko tu varētu nosaukt. Nu, tu devu piemērus, kā tu to uztver, un tad tev varbūt ir vēl kāds piemērs, ko tu varētu nosaukt, ne tikai Kašers, kuram piemēram tev prātā. Nē, es nesaku, viņam ir tā zvaigžņu slimība, es saku, ka viņš ir mainījies. Viņš ir mainījies, bet nu kam tavuprāt varētu būt tā zvaigžņu slimība? Nu, tieši no piemēriem, ko tu nosauci, kad nu tur kameras, tur vēl kaut kas. Es domāju, ka mums nevienam mums šeit īsti nav, jo mums nav tā izpratne ar to, kur mēs atrodamies īsti. Un kā tas īstenībā Cik tas ir ietekmīgi, jo mums nav tā iespēja sazināties ar tiem cilvēkiem un uzklausīt visas tās lietas. Un tāpēc es domāju, mēs vispār vēl neaptveram, kā tas ir. Atbalsta tīģerīši šovu piedāvā OKarte.